Šobrīd daudzi vecāki uzzina, vai viņu bērniem ir piešķirta vieta pašvaldības bērndārzā jaunajā mācību gadā. Joprojām rindas ir garas. Tūkstošiem bērnu dodas uz privātiem dārziņiem, kur daļu izmaksu sēdz pašvaldība, daļu paši vecāki. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā atzīst, šādas rindas pastāvēs vēl ilgi. Vairāk stāsta Ilze Daukante-Sterģi no Zemgales reģionālās televīzijas. Sanita ir divu bērnu mamma, kura maksā par privāto bērnu dārzu, jo pašvaldības iestādē vietu nav. Manuprāt, ir grūti, jo no pazīstamajiem un no draudziem dzirdēts, ka nav tikts vēl joprojām gaida rindā. Personīgi nesūtu abus bērnus privātajā. Negribēju apgrūdināt savu ikdienu un viss. Sanita maksā 160 eiro mēnesī par privāto bērnu dārzu. Vēl 200 eiro piemaksā pašvaldība. Jelgavā ir 12 pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes, kurās mācās 2000 bērnu. Drīzumā notiks kārtējā uzņemšana vēl 400 bērniem, bet bez pašvaldības bērndārza, jeb rindā, gaida vēl 900 bērnu. Un katrā ziņā, lai mēs apmierinātu visu vecāku izteikto vēlmi apmeklēt šīs izglītības iestādes, mums noteikti būs vajadzīga vēl viena izglītības iestāde. Ja bērns neseņem vietu pašvaldības bērndārzā, vecāks var izvēlēties reģistrētu auklīti un saņemt šo pašvaldības līdzfinansējumu privātiem bērnu uzraudzības pakalpojumu sniedzējiem. Summa, ko paredz pašvaldība, katrā vietvarā atšķiras. Šobrīd vairāk kā 150 bērni izmanto šādu pakalpojumu. Reģistrā mums ir vairāk kā 100 auklis reģistrētas, šobrīd aktīvas ir 53 auklītes. Kā norāda Latvijas pašvaldības savienība, bērndārzu rinda problēma Latvijā ir atšķirīga. Garākās rindas ir pierīgā, turpretī tālāk no galvaspilsētas rindu nav. Ir teritorijas, kur tie bērndārzi ir pieejami, bet tajās teritorijas ir vērojama depopulācija. Aizvien vairāk tiek izmantoti vai nu privāti bērndārzi un, cik man zinām, šogad arī tiek iesaistīti tādi projekti, kad tiek veidot publiskā privātā partnerība. Tas ir, ka būs kopīgs īpašums. Kā norāda Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, lai arī dzimstība samazinās, rindas uz pašvaldības bērndārziem būs vēl ilgi, jo trūkst gan bērnu dārzu, gan arī darbinieku. Rindas veidojas 21. Latvijas pašvaldībā. Ministrija kopš 2020. Gada piedāvā arī pašvaldībām iespēju aizņemties līdzekļus jaunu bērndārzu būvniecībai. Nu, no šī 2020. Gada apmēram par 30% ir samazinājusies bērndārzu rinda pašvaldībās. 22 investīciju projekti ir realizēti un radītas vairāk kā 2700 vietas bērniem, kur iespēja būs no pusotru gadu vecuma. Tad šo bērndārzu apmeklēt. Kopumā Latvijā rindā uz savu bērndārzu gaida aptuveni 7000 bērnu. Ilze Daukante-Sterģi, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.